sargāt un celt. Dziesma kaila rodas un kaila pasaulē rodas. Lakstīgā uz balsīm, ērkons ciet. Var noķerāt skumjāko dziesmu un cilvēkam priecīgi tiek. Caur baltiem sniegiem sniega dziesma un pasaulē uzklāt liek. Diriģents paceļ rokas. Uz mirkli sastingst, mirklis, elpa krūtīs un skatiens. Dzimst dziesma, gribētu šo speciālis jums atdāšu. Paldies, Uldi, paldies par aplausiem. Tagad būs ļoti interesants brīdis. Tagad pie mikrofona nāks Vivata dibinātāja. Jo šiem koriem ir 30 gadi mums jau ir. Cik mēs esam jauni un skaisti un galvenais smaidīgi un turam augstu mapes un skatāmies uz diriģentu. Un tagad nāk Vivata dibinātāja Ināra Freimana. Vivata himna. Autors nezināms, Ināra lūdzu komentēt. Varbūt tas ir autori, jo mēs nezinām. Tātad dziedājām, braucām, mēģinājām daudz gadus. Un tad izdomājām, ka mums vajadzīgs nosaukums. Lētiem kors bez nosaukuma. Un man Mārs Anģēns, kurš pašlaik no Vivatiešiem šeit gan nav klāt, bija tas, kurš noši grāmatiņā atrada dziesmu ar nosaukumu Vivata. Un tas bija autobusā pa ceļam no kāds vienas pilsētas līdz otrai un atnesa man šo grāmatiņu, kur mēs paši dziedājām ārzemēs. Es teicu, jā, ļoti skaisti un tulkojums, jā. Kā lai saka, kas dzen mūs uz priekšu, un tā mēs kļuvām ar uzsvaru Vivata. Un man jāsaka, ka pie šī vārdi Vivata, viņš slēpj ļoti daudz sportu, ļoti daudz pa apakšā. Tie ir man mīļie cilvēki, kas šodien ir no Vivata atnākuši. Katram no viņiem manā sirdī ir tāds skaists pilieniņš, es gribu teikt. Un šo dziesmu mēs dziedājām visur. Katrā koncertā, katrā ekskursijā, katrā tikšanās reizē. Mana māsa Inga uztaisīja to Vivata uzrakstu. Mums tikai, kā jūs man vivatieši zināt, man arī uz dāmas loju ir pareizās krāsas. Mums ir zaļšās punktiņš. Tagad ir jums ļoti skaists jauns karogs. Mums bija arī savs karogs ar zaļo punktiņu un domas prezidents, kurš pašlaik gadām klāt, pats uztaisīja kopu, to, uz kuru mēs nesām. Man liels prieks jums, viņš ir ļoti skaists un dziesmas svētkos atzīmēt priekš. Ies jums svētku reizē. Eiženiera mums ir bijusi kopā no pirmās dienas. Ar Andi mēs kopā un vēl ar kolēģiem esam kopā mācījušies. Jā, mēs mācījāmies. Visām lēkas. Jo viņi bija 5. kursā, un mēs bijām pirmajā kursā, un viņi mums mācīja visādas lēkas, īpaši meitenes puišiem. Tā bija, jā? Jā, un Andris tik skaisti prata dziedāt tādas dziesmas, kuras sirdī ir iekļuši gadījuši šai dienai, un Andri. Un es gribu teikt, ka šodien noteikti, ka mums ir kopā Gigalu klāsts, jo, kad es nācu iekšā, jūs dziedājāt brīnums
Un es gribu aicināt savus lietatīšus. Jā, tas būtu kolosāli. Iznākat, un nodziedāsim to Jā. himnu. Visi kopā. Jā. Latvijas svētkrītas dienās. Un es vēl gribu pieteikt divas jaunās diriģentes, kas ir izaugušas ar šo vivatu kori. Evita un Inga arī turpina. Un tad, kad visi būs nostājušies savās vietās, es jūs gribu iepazīstināt tieši ar Inesi, kuri pašlaik dodās uz kori, jo īstā kora dibinātāja ir Inese. Pirms 30 gadiem saprata, ka Rīgas valsts tehnikumā gan skolnieki, gan audzēkņi vēlās dziedāt. Un tie bija pirmie dziesmu svētki, kuru dēļ viņi gribēja ar saviem audzēkņiem kopā būt Mežparka estrādē, un pusgadu laikā mēs arī tur nonācām. Un pirmo dziesmu, ko es koriem mācīju, tā bija 8 balsīga Melngaļa. Melngaļa tā dziesma, un es tagad ar šausmām domāju, cik varonīgi mēs bijām jaunībā. Daudz garumā. Kā jau es teicu, mēs iesākām visu savu darbību iesāku, protams, korī dēļu mācoties. Un tur bija viens tāds gudrs Zigis no basiem, un viņš teica tā. Mēs, latviešu tauta, esam kā smilšu grautiņi jūras krastā. Bet dziedātāji, tie ir tie mazie dzimteni gabaliņi. Viņu nav daudz, bet viņi ir īpaši, viņi ir vislabākie, viņi ir vissirsnīgākie, viņi ir visskanīgākie, kas pacels mūs visus. Es novēlu, lai tā arī turpinās, lai ar vietējās smilpiņās atrodas šeit dzimteni gabaliņas. Mēs kopā ejam visus svētkiem. Un labu izlauzījumus, kādu gribas. Tā ir jāsaka, jā. Tagad būs ļoti forša kompozīcija. Tagad jūs nācāt uz šeieni, jūs redzējāt afišā Imants Kalniņš būs. Kāpēc jūs arī atnācāt daudzi šeit? Reizi, jā? Gribētos, lai Imantu Kalniņu redzēt. Nu, tad aicināsim Imantu Kalniņu. Jā? Starp citu, viņš ir Daumanta Kalniņa teicis, ko es uzzināju burtiski iepriekšējos dziesmu svētkos, ka viņš dzēra aliņu un teica, tu zini, ka mans sīkais ir Daumants Kalniņš. Nezinu, kāds tavs sīkais. Tu tev arī ir jāņem tā ploksne, jā? Numur, aploksne, numur 4. Jā. Un jāpiesaka pašam lūdzu.
jā, 4, nu. Cik vēl vērtē? 4. Tieši tā ir, es pēc jau uzliku. Cilvēki nezina, kas tur raksta. Cilvēki nezina, kas ir tenori. Nē, tu nezini, kas ir rakstīts. No sākuma, Latgalīša nav tīks. Es tur neredzīju. Aina uzkāra Katarīnājumā. Mums bija puika, mums ir jāsums. Jā. Nu, to dziesmu mēs šodien nodziedāsim. Kādā sakarā tu šeit esi? Bet, nu, tam sakarā man sakarīgi ļoti vienkārši. Man arī bija laiks ar koļu gribat. Nu, jāsaka, gan nedaudz, jā, viena sezona pastrādāt. Bet, nu, tas bija tāds izaicinājums, jo tur bija tāds, kā lai saka, jauniešu pars, jā, un jaunieši bija tādi, atraktīvi, un īstenībā tu pieminēji tagad Dalmātu, un praktiski mums bija viens koncerts, kurā arī Dalmātu iesaistīt. Tad Dalmātu dziedāja solo, un koris Vībēt, pavadīja Dalmātu, tā kā, jums arī iespēja, tiksim tā, savā tos ieteikt, kā mēs esam tādi bijuši kopā. Nu, lai jums gan korim, gan visiem klātsošiem jauks vakars, priecīgs Ziemassvētki, un, nu, galvenais tenoriem paņemt augšā jāgabaļ, lai skan. Varbūt ir tāds mirklis, ja, kad šeit ir arī mūsu draugs un labvēlis Dainis Mihelis, un viņš spēlēs ģitāru. Ja, klāšiem gabalā. Tātad latgalistības labs beig puika Pilsu Jēzus, tikai mosa augumīgi. Nu, tā dziesmiņa īstenībā ir Imanta Kalniņa, ja? Ja jūs sapratāt, junioru. Nu, tad laižam vaļā. Wow!
ir patīkami teikt, paldies Ivantam Kalnim. Domāju, Ivantam Kalnim. Tā, tagad mums ir tāda lieta, ka mūs tagad ir fantastiska meitene, un viņa sauc Anģela Hilo-Luševica. Ja viņa šajā korī kādu neilgu brīdi strādāja, un ienesa, redzēt, cik viņa skaista, ja? Skaistuma arī mūsu seju. Reiz meitenes pasmaināt, ja? Kā vienmēr, ja? Lūdzu, Anģela, tev jārauk tātad numuriņš 5. Tev uzskatīt, viņš ir. Vakar visiem klāt esošajiem man ir prieks būt šeit, un to es beigās sākumā kādus dažus vārdus. Un līdzīgi kā Imantam arī tā bija viena sezona un diezgan nesen pirms Covida laika, kad vēl varēja daudz ko darīt un uzstāties. Un kaut kā sanāca, ka līdz ar Covidu arī es arī no Vibata devos projām savos citos darba pienākumos, bet tas īstais brīdis, kad es biju kopā ar Vibatu, tiešām ir neaizmirstams, jo man akurāt bija pretēji. Es esmu pieradusi strādāt ar bērniem, sākot no 5 gadu vecuma un daudzus gadus tikai bērni vien, un pēkšņi pieauguši skati, pieredzējuši un biju uztraukusies, protams, bet, kad es redzēju, cik atvērti ir vibatieši, cik ļoti pieņemoši un dziedāt griboši, mums viss kopīgi izdevās, un paldies par šo laiku. Un šeit kaut kas ir rakstīts, vispirms ar jautājumu, ko es vēlējums Vibata soprāniem. Ja tenoriem ir jācenšas nodziedāt labemolu, tad soprāni lūdzu solbemolu šodien brīnums zemē. Un ja tenoriem būs labemolu, tad arī soprāniem būs solbemolu. Mīliet dziesmu, mīliet diriģentus, skatuvi, smaidiet, esiet atvērti. Jo jūsu nodziedātais nekur nepazūd. Tas aiziet visumā, skaņas vibrācija ir mūžīga. Un tamdēļ tāda noskaņu dziesma, valds pūce, Amanda Aizpurieta teksts, Ziemas ceļi. Aizskan. Ak, jā, ir piebilst, tātad jāsaka, ka flautu spēlēs Fernandes Negriels. Klātnēs ir Patriks Sekāns. Jā, paldies, veicot drausmīgi garo instrumentu, kuram noteikti jūs nezināt nosaukumu, bet tūlīt uzzināsiet. Bas klārneti. Ļoti rakts instruments. Es aicinu pēc koncerta noteikti ar komponistu un izmetos Alvilu Alpani izlūkties Facebook bildes, ja? Jo ar tādu stroķi reti, kam izdodās vienkārši nofotografēties. Jā, redziet! Un, jā, viņa ir Anģela Hilo-Luševica. Jā, afišai otrā. Man viņas vīrs teica, kas es esmu Hilo? Saku, piedod laikā.
Pareizi, jā? Uldi. Nauds. Jā, scenārijā rakstīts, Uldes Josts lasa par sadarbību, izlīdzēšanu un mīlestību. Es nezinu, kā šitos trīs terminus vispār var vienā dzīvā ietēt, tāpēc es izlūdzos jūsu pacietības lasīšu divas dzīvības. Dievu saucas vakarrīt. Es pavasara ziedu sniegšu tev vēl rudens vakarā, un Jāņa ugunskuru kuršu es Ziemassvētku sakarā. Vēl saule zeķus paganīt, kad ziemeļglāzma gultā krīt, un testamentu novēlēt tai olai, kas vēl mācās dēt. Es rudens rozi plaukstā turu, vai sniegs ir pavasarī man, un klusa naktis mums Ziemassvētkos, un mātei Ziemassvētkos stāv. Man ledus tev par prieku, prieks pašā līgo vakarā, līdz pāri visiem gadalaikiem, es saklausīšu tavu jā. Otrais dzīvos, lai pietiek tev. Man atvēli laiku, kad liepas iet, kad siena zārdi pie mākoņiem iet. Man atvēli laiku, kad putekļu svei, lielceļi baltie, kas saulrietu ceļi, savu mākoņu stariem, visos svariem. Man atvēli laiku, kad katru rītu no jauna sajūsmas pilvenos krītu, lai emocijas tiesnes vītu un vēlētu atkal tev labu rītu. Man atvēli laiku, lai sniegvīri no krītošām glāsām savies tīri. Tiem vakara pasaka jāizstāsta par rūķiem, kas savus vārdus glāsta. Atvēli laiku šai pasaulē sev, lai paliek man un pietiek tev. Tātad aplausos. Paldies, Uldi! Mums ir jāiemācās apskāties. Nezinu, tad, kad lasam dzeju, tad mēs laikam apstājamies šādā skrējienā, šausmīgajā, kad mēs visi skrienam, jā, pa visiem sotu tīkliem un visur. Un esam aizmirsuši dzejos lasīt, bet, mums ir cilvēks skolas priekšā. Paldies, ka Uldi! Tā, tagad pie mikrofona Emanuēls Fernandes, un tev būs jāizvelk aplūkne numur 6. Jā, un īsi jāpastāsta, kā mēs sadarbojamies ar tevi 6. Pie šīs tautumējas kaut kā apakšā viņiem arī. Mēs spēlēsim dziedāšanu Wolfgang Amadeus Mozarts, Ruči, Kāri, Ruči, vēl mīļas, aizsnes. Un Piono Sidrovanu, viņus vairs nevar atrast. Un tagad man spēlējums privāti, kuri dirigenti. Es nesen kļuvu pilngadīgs Latvijā, 18 gadiņi. Un katram no mums ir sava mamma. Mana mamma Spānijā, kur strādāja universitātē, man ir sava zinātniskā mamma, arī, kas pie man disertācijas vadītāja un tā tālāk. Bet man ir arī savas Latvijas mākslas un kultūras mamma. Mums var pateikt arī. Kad es biju Latvijā tikai 2 gadus, varēju apmēram kaut ko pateikt latviešu valodā, bet nepārāk daudz. Man nācās uz īsti kā iespēja iestāties privātu koru. Es zinu, kāds. Lūdzu, mēs atsvaicinām. Es strādāju. Kas tas ir tu? Es strādāju Franču licejā, un tu mācīji Franču licejā franču valodu. Un vai tā nebija Māra, kas mūs saveda kopā? Jā, tas bija caur
gribēju jūs iet atpolī, jo es jā, tas bija 2007. 8. gada bija tie ciesums, bet tagad sākam sarākoties. Visi skaidrs tagad, tas viss notiek. Jā, es biju dzirdējis, es biju dzirdējis to skaistumu, ko grāžu no lidāju. Es gribēju tā piedāvāties. Un jā, tiešām piedāvājos tādus darbus, un tas ir neizpastām tā kā liels paldies. Mākslas un kultūras Latvijas mākslas. Divas naktītes, jā, skaistas. Oh,
nāk vīru koris burinieks, es saprotu. Jā? Pareizi mēģinās. Viss ir pareizi. Un tad mēs noejam tagad kā apsēšamies, iegumam vietas, jā, un nāk vīru koris burinieks. Tas ir viens no mūsu labākajiem draugiem. Redziet, kā viņš satiekās ar šo koncertu, jā? Satiekās ne pa jokām. Un mums vēl ir ļoti skaisti video. Ja tur mēs sadarbībā esam iedzīvojuši, mums tad tas višķi aizsnos, un tad tad mums tagad jāizvēl numur 7, ja? Un pāris vārdums, ja? Tādu labi. Ja. Sākumā es vēl nevēršu vaļā to aplausu, jo tu noteikti kaut kāds brīnums mums, ja? Mūsu turmauniekus ļoti bieži apmeklē Andrītis. Tas ir tas vienojošais spēks. Viņš ir mūžīgi jautas, mūžīgi izpalīdzīgs, sirsnīgs, brīžiem ārprātīgi dusmīgs, bet tas ir pamīļi. Turmaunieku, ko es vīra? Ko ir vīra? Ciet burinieks. Tātad pārstāvēt ir liela daļa no Jormās. Man prieks un lepnums par šo, ka mēs esam uzaicināti šeit svētos, jo cik tas ir vienkārši informēt un palūgt ar brauksim, protams. Tāpēc ar Andu nereiz viņš pārteicis ar kaut kāds personas. Paldies tev! Kapteinis nevar izlasīt kapteini, ejiet dirigenti. Ja? Tātad Ēriks līdz, kurš visiem sūta apsveikumu, ja? Jo viņiem sāk sāpēt ausis, saprotiet, vakarā. Ja tā sāk sāpēt ausis, viņi domās, ka komplis Ēriks līdz būs. Un tagad mēs ienācējam jūtu burinieki. Paldies tev, Jāni. Viņš arī jādirigē. Paldies, Jāni, tev. Jā, paldies.
Paldies! Tātad tagad programmu pieteiks Eiženija Zabārska, jo šī fantastiskā sieviete ir tā, ko jūs katrs esat redzējuši. Jūs katrs viņu esat redzējuši ļoti bieži par televīziju. Jo zini, agrāk jau, kad nebija to skatīties un rādīt, tur rūlis, kabulnieku un tā, un viņam bija 4 meitenes, kas dzirdēja to Tad viena no šīm meitenēm ir Eiženija. Tagad rādīts atkal tos retro kadrus, ja? Jā, un tas ir viens, tad jūs esat redzējuši, ar Eiženiju saistīt tas, ka es ar viņu esmu nostrādājis, es varētu viņiem mierīgi būt otrais vīrs, man prieks. Ja mēs esam tik daudz kopā bieži, ja? Priekos gan bēdās, vairāk gan priekos. Tā, tev jāņem atpulksne no mūra. Nopietni, jā, 8 sameklēt. Jā, bet 8 viņi. Piesaka nākošā dziesmu. Viss, kas tev jāiet. Paldies. Mikrofonu man teiks, ka tā patikš dziedājas. Tā, Raimonds Tiguls no Rikstena mīlestības jūra. Skaistā dziesma. Jā, tev kaut kas jārunā, recitē. Tavs vēlējums koru koncertmeistariem jaunajā dziesmu svētku gadā. Jā, ja šeit ir kāds vēl koncertmeistars, tad viņš sapratīs, ko es domāju. Es vēlu mums koncertmeistariem izturēt šo skaisto programmu, kas mums būs jāspēlē, un tā vai īsti jāspēlē. Un vēl visiem skaistu jaunu gadu, dziesmu dziedas, Ziemassvētkus. Viņš paldies par aplausiem. Jā, tas ir pēc koncertmeistariem jārunā mikrofonā, jā. Un vēl daži no skatītājiem nezinu, ka varbūt viņiem būs jārunā mikrofonā. Viņi vēl nezinu, tāpēc jau sāk izlaisties un smaidīt un pļāpāt. Jā, tā kā uzmanieties, pēkšņi kādam no jums, jā, tā kā Ulmiem pēkšņi hopu jārunā mikrofonā, jā. Tā, un šis skaidrs arī mums ir īpaši, jo šajā skaidrībā jūs dzirdēsiet fantastisku instrumentu. Osvalds parāda šo instrumentu. Viņš teica, šitas instruments ir dārgāks nekā mašīņa. Tas nozīmē, mašīna, jā. Ir liekas tāds maziņu kastīte, jā. Un tās ir vienkārši mutes aigmaņīgas izrādās, jā. Un tad skaidrs otras mīlestības jūra ar mutes aigmaņīgu solo.
vārdu Uldim Jostam. Nāc, Uldi! Jebkurā gadījumā atkal divi ceļoja, es jums atļauju. Šajā pirmais dzējols, laikam par ko mēs, ja nerunājam, tad vismaz ir prātā. Mēs šeit varam dziedāt, ir citot kā dziesmu, citos atsāktos, kā varbūt neskanamos. Par kāru mēs mēģinājām uzrakstīt dzējolu. Rakstīju par kāru, par trūksni, bet šeit es uzrakstīju par dziesmu. Novērtēju. Pāri pār trūksni, putnu balsis skan. Pār vēja auriem, koku zariem, pie māju dodas vārvāriem. Pāri pār trūksni skaļāk dziesmu skan. Kājām strāzdiem zvirbuļiem kopā, arī man, ja dziedam kopā. Pāri pār trūksni dziesmu skan. Skan pāri putniem, skan pāri tev, skan pāri man. Mēs kopā nākam, lai skanētu pāri trūksni. Otrs dzējols nedaudz garāks būs arī saistībā ar mums, saistībā ar novembri, Latviju. Novembri. 13 vakari no skaudības, no nelaimēm un jauniem spēkiem, 7 pīlāģu zāds notinas iet, pret burvestībām jaunas darības, ar jēgu dzīvot, sadzīvot, atdzīvot pāri grēkiem, pāri maniem spēkiem solīt, lai aizliekties prātā aizzīves. Nelīdz nekas taņu kavatā, ne auserlīdz pie krūts, nekāja, ne zīlīta pie ogrūts, naglas pakalam, no zemes izraktas, ierītas rastas. Par augu pīlāģu slotiņām smilkas krastas. Lai palīdz senču dievi paražas svētkas, novembrī saganšu asarātības un stāvojumus, lai 7 slotiņas 13 vakar pie sētas modins naudošās maģis, uzmodas vējas, kas būs 7 reiz 13 reizes jau mosties un celties un iet no lēticības laimes lieti, bet neizliet. Vēl tiks vērtīts, mērīts un svēts, lai esmu es savu laiku vērts. Savu lietiņu domu, tāpēc tēma pacēlā šo sāpīgo tēmu, koris tagad pašķirās maņā. Un viena no mūsu dziedātājiem, Polīna Elvis, ir ukrainiete, kā parasti saka, pa pusē, jā. Un viņa ir uzrakstījusi dziesmu par šo tēmu, sāpīgas tēmu. Tu teiksi kaut ko vai no sākuma notiekās? Es domāju, ka no sākuma es teikšu, ka joprojām karš Ukrainā turpinās, un cilvēki brauc prom no Ukrainas un brauc prom arī uz Latviju, un brauc arī muzikanti. Un pie mums vasarā pievienojas viena muzikanta no Lviva, Marijana Hīža. Viņa ir izcils soprāns, bet arī viņa ir hormeisteri Zēna Korī Dudārgs. Un viņa bija kopā ar mums mēģinājumus, dziesmu dēļ, dziesmu skan, un arī viņiem bija viens sapnis. Viņa gribēja, lai atbrauktu uz Latviju, viņa Zēna Koris Dudārgs. Un tāda sakratība, ka tas koris viņš jau bija Latvijā 30 gadus atpakaļ, tieši 30 gadus atpakaļ. Un tas sapnis vasarā īstenojās, jā, un mēs palīdzējām tā, lai tas koris atbrauc pie mums, un jūs varat redzēt uz ekrāna, kā tad koris pavadīja laiku šeit.
Un tagad es nodziedāšu dziesmu krājumu un tā te atbalstu. dzīvo Kievā. Ja mans onkulis visu mūžu nodzīvoja Kievā, un man mācīts ir Kievā. Kad sākās karš, es domāju, ko tagad darīt, vai es mēģinātu kaut kā sazvanīt. Es nevienu sazvanīju. Lūk, savu mācīts, viņai apmēram tik daudz gadu kā man. Onkulis jau pirms kādiem 3-4 gadiem aizgāja mūžībā, kuri tā ir ārkārtīgi sakritība. Paldies! Un tagad, protams, to mēs atceramies katru rītu, katrs, bet nevar jau, kā man, viņa sauc Taņa Jaņisovna, viņa saka, Jāņa meita, viņa teica Jānis Mundurs, un viņa saka, ka viņa ir Jaņisovna, nevis, kā saka, Janovna, ja? Diezgan saistīties, diezgan, tā briesmīgi, kas ir, kā te vieta, tas diezgan muļķīgi, laikam. Un viņi saka, jūsu atbalsts mums ļoti daudz dod. Viņiem ir Kievā autobusi ar uzrakstu no latviešiem par Ukrainu, ja? Tā es domāju, ka mēs katrs pamostamies ar kaut ko, vai pamostamies, vai šo domājam. Protams, visu laiku, kā arī viņi saka, visu laiku skraidīt par bumbu patversmē, tas ir briesmīgi, tad jau tā dzīve beidzās, ka viņi saka, tā būs. Jau paldies Paulīnai par šo ideju un tiešām kompozīciju no sirds, ja? Tā, tagad mums ir
pienākums, kā katrs teica, mums tagad ir pienākums apsveikot telegrammā no Lielbritānijas. Mūsu draugu koris Andra Buguļa personā ir atsūtījis mums apsveikumu. Lūdzu, Andris Ugulis. Labvakar visiem Latvijā. Mīļi sveicieni Vivatām 10. gadsimtā. Lai skanējas balsis un laba veselība mūžu garastā. Priecīgs Ziemassvētkus un laimīgi jaunas visiem. Dirigenti speciāli Andri Buguļam iedaigātājai. Paldies! Nosūtam jums ierastu mūsu šodienas Ziemassvētku koncertu. Big Latvia, this is the very cheapest from England. We're calling to wish you a happy anniversary on your 10th anniversary. We hope to see you in the not too distant future, and we're going to sing to you various great music. Thank you. Happy Christmas to you all.
koris pie mums ciemos bija maijā. Mums bija liels koncerts Jūrmalā, kurās mēs dziedējām Džona Raptē skaņdarbu Ukrainian Prayer un ziedojām Ukrainas Ukrainas atbalsta un šie angļi drausmīgi daudz no naudas sameta mums, un mēs aizsūtījām šim mazajiem korītim korim, kurš ir Lvovā un bija atbraucis vasarā. Mēs to ziedojam visu aizsūtījām. Tur, man liekas, bija kādi 400 eiro. Un bija ļoti skaists arī mums vasarā. Ļoti skaists, neticami skaists pasākums. Tas bija dziesma dejo dejas stāv. Un tā kā mēs paši tur dziedājām un skraidījām to visu to laukumu, mēs neredzējām, tad mēs, gan jums, gan arī mums, mēs gribam redzēt, kā tur viss izskatījās tajā dziesmas dejo dejas stāv. Un mēs nodziedāsim kopā ar sevi jāsaka, skaista mana tēvu zeme. Tas ir, reku Ivars bija uz to koncertu, jā. Rebeka aizmīga Ivar, jā. Negūt tagad, jā. Thank
ļoti skaisti bija. Tā, tagad vārds ir Sarmītei, mūsu Sarmītei Gā, kā mēs viņu saucam, jo viņa mums ir filmētāja, video, inženieru un tā tālāk. Viņa ar ko ir teikt. Jā, paldies, Andri. Man bija šo dziesmu jāpiesaka, kā viņš pasteidzās, bet es gribētu mazliet citu stāstīt. Šorīt no rīta bija liela vārtē, mēs tur tāds dāvs un dažādas jaukas lietīgas. Un es saku, man jābrauc ar projām ātrāk, pa kori jubilēju. Un viņi jautā, kā kori es dziedas ar pilotā. Tad pēkšņi viņam meitenes sāka. Es arī esmu dziedājusi pilotā, bet tikai pirms 25 gadiem. Viņi saka, kā Frēmaņi, jūs joprojām, es saku, nē, Anis Kundus. Tad otra dāma arī tas brausa, saka, viņš pie mums aizkrāpulē strādāja. Tas bija atkāpšana, cik Latvija ir maza, tomēr arī Ligatieši ir visur kursās to pamina tikai Rīgā, bet arī... Paldies. Visā Latvijā. Mēs ieraudzījām to Vibatu, tas bija mūsu priekšteči, tas apmēram tā kā vērtā parāda, rekur, tas ir tavs tētis, jā, ar to sarkano patnes saiti. Tā kā daudz, kaut kur visi redzēti, kaut kur redzēti, daudz redzēti, bet tā. Tagad nākošo dziesmu pieteiks Jāņa Nūviņa fondā. Priekšsēdētājs un dibinātājs Andris Feldmanis, Latvijā. Labvakar, dārgie draugi! Jūs ziniet, tā ir neaprakstām sajūta. Tās ir tās skudrības, kad tu atnāc pie Vibata un tu redzi tik daudz pazīstamas, skaistas un apgarotas sevis. Ināla vakar. Tas ir fantastiski, ka tu esi šeit, jo es tevis maz, kas Latvijā notiek. Un ļoti maz, kas ir neiespējams tavās rokās. Jo tavās rokās pat ķīniešu meitenes jau dzied bez akcentu. Tas viss ir Ināras darbs. Es neizplūdīšu daudz, gribas teikt ļoti daudz, laika ir maz. Un, jā, Latvija ir patīkami maza, pat laikā viņa ir ļoti liela, jo vēl jāsaka tā, dziedāšana tā ir latviešu lūkšana. Un mēs klausīsimies mūsu brīnišķīgā kora Vibata izpildījumā, ja nekļūdos, Lolita, Ritmanis, Rasa, Bugavičūte, Ēce, augšu dzīvība skata.
viens draugs, ko, kad mēs rakstījām doktora disertāciju, es viņu saucu par Lāčuku. Lāčuku, kur tu esi? Lūk, arī Lāčuks nāk, un arī uzreiz var vietas ieņemt koris, būrinieks un arī koris līra. Jo gadījums bija tāds, aizpēc mājās telefonu, es visiņiem rakstu, visiņiem īstīgs, katru būsiet privā, un neko neatbild. Pēc kaut kādā laika viņa sieva man piezvana Aldi, jūs esat tas vīries, kas manu vīru par Lāčuku sauc. Un tā bija Ieva Visīgs vārdā operas koncertmēs. Ja? Nu jā, tev ir tagad jāņem tā pose. Ja? Thank
lai visi var jau uzvelkot no nākamās veidu klās, kurā visiem jums būs jādzied līdzi gatavi, ja? Visi, kas sēž zālē, jau ievēl telpas apsēdas, tad cik gaisni, nekristot kājas, ja, kas tur samaškojuši kājas, jo, gribēju kaut ko teikt, pirms Ziemassvētku popūri. Jā, labi, vārds ir Frēmenei. Mīļo Andri, es gribu teikt visu to lielāko paldies, bet no visas sirds. Ka tu šo grūto darbu 10 gadus dari, es zinu, kā tas ir. Un vēl lielāku paldies, es gribu teikt visiem tiem cilvēkiem, kas tev palīdz. Jo es zinu, ka tikai pateicoties arī maniem labiem draugiem, mūsu kors pastāvēja 20 gadus, pilnīgi katrs no viņiem ir tik daudz ziedojis sevi korim un ikdienā nekad paldies nepasaka, bet tagad es jums tiem 20 gadiem katram no visas. Jo te ir gan prezidenti, gan kasieri, gan dērziņi, gan visi amati kādi varbūt, un es zinu, ka tevā kori noteikti arī šie amati ir. Un man jau te tā paciņā ir mūsu vēsture tikai daļa, jo man mājās, kad tu apbrauks ciemos, varbūt mēs sadraudzēsimies veciem, jaunajiem, jā. Es tikai teikt, ka mēs esam veci mūži, jā. Tādu domāju nav, mēs taču varam, ja nesadraudzēties, tad kopējus projektus sadīt. Jā, bet sāku projekts Salkastos, Zušas. Jā. Un es gribu teikt, ka te man tikai daļa, jo tā vēsture ir kasetēs, arī tajās video kasetēs, un nav skatīti 30 nedēļi. Uz dobrā. Un te man ir dažas skatas jubilejas koncerts, tas ir 15 gadi vai 20 gadi, bet man liekas, ka mazajā ģildē, kas bija, tad ir visādas uzkāšanās, viss kaut kas, un ja tev sanāk laika, tad varbūt paskatāties, varbūt pēc 10 gadiem kaut ko arī var parādīt, bet es vēl uzdāvināšu man vēl. Noteikti. Jā, tā kā vislielākais paldies visiem, katram, kas palīdz Vivatām turpināt ceļu, meklēt dziedātājus savējos un mīlēt no dziesmu. Šeit akustīvi fantastiski. Paldies par koncertu un atliku tev par programmu un par darbu un par visu, ko tu esi darījis. Ja publika neslēg, tad dziedātāji teikas, ka viss ir pa kārtu, jā? Tā kā droši slēgniek, jā? Visi Elīga, kas tur sēž, ja tu likās tos puikas spēlēs, jā? Tātad beigās mēs tagad izpildīsim Ziemassvētku popūriņu. Tā nav joka lieta. Kāpēc? Tāpēc, ka jums visiem būs jādzied līdzi, jā? Pirmais būs popūris koša, viss cukras nārodā, jā? Tas ir jāiemācās. Tad mežus patlais liets, šie ziemas krīstas ir ūdens. Tad ir apkeglītē, tu pastāvīgi, ja esi, tu pēdējais vietu būs, ja, lai priecīgi Ziemassvētki. Tā kā jāsēžat taisni, nekustot kājas, ja, tā. Kāds kaut ko gribēja teikt? Bija kāds kaut ko jāsaka, nebija. Labi, tad mēs tad ļausim mūsu instrumentālistiem uzskaņoties.
Tā, un gatavi dziedāt, apsēžas taisni. Apsēžas taisni, ļoti taisni, nevis kaut tā. Ja? Tas ir pierošs stāvus, tas piecelties. Drīkst piecelties, ja? Es to jā. Es to tik vai sēdi. Nevar nosēdēt jau. Priekš tāds, to tā lieta. Pareizi arī, jā, tu esi sportists, tu tieši tāds apkārt. Pati kā beigās vēl. Tā. Es doties priekš, jā. Oh,
Tas ir tā. Un kas tagad notiks? Tagad Jūrmala, jā, Jūrmala liek kaut ko, Jūrmalas prezidenta Altu, jā, un Burinieks. Tagad sākās vispriecīgākā ceremonija, kas vienmēr ir apsveikšana. Bet mēs nekas ļoti ātri, jā, ļoti ātri. Apsveikšana, runājam ātri, jā, ātri. Jaukais koris tagad ir, un Dižvīru koris Burinieks, jūs tā pateikt, ja? Un kopā mums pie mūsu minēta diriģents Jānis Stejans un arī Haralds Lapiņš. Un mēs mīļi sveicinām Vivatu jauto koru šajā skaistajā jubilejā ar Ešņivalda un Kārkliņa vārdiem. Dzied mana dvēsele dzied, caur tūkstošu balstīm klusi, Dievs manā dvēselē dzied, kas zvaigznēm piebirusti. Un kā jau šajā skaistajā dienā daudz vēlēs sirsnīgus vārdus, mēs arī pievienojamies tam visam, un vēlamies novēlēt to pašu katru, dziedāt prieku, veselību, izturību, mīlestību, un vēl 3 labas lietas, un tās ir pirmās. Vienmēr vajag pietiekami daudz, kas dzied, kas vada ar izturību un pacietību, un, protams, kas klausās un novērtē ar pateicību visu to, ko jūs esat mums veltījuši kopīgi. Un tagad daudz laimes, un mūsu muzikālais apsvērkums, mūsu kopīgā dziesmā. Sveicinām sūtīnām jūtīvā, lai dzīvo, sveic. Sveicinām sūtīnām jūtīvā, lai dzīvo, sveic, lai dzīvo. Spāņu baski, jā? Tā, tagad Alvis Altmanis, komponējis, instrumentālis, mūzikas, dažādiem orķestriem, viņš ir aranžējis šo visu mūzikas, jo tikai pateicoties viņam instrumentāla grupa ir tik forši saspēlējusies nopietni, tas nav nekāds kompliments. Un jaunais censoris Patriks, kur ir atbraukus visa ģimene, jūs atnācāt mums te sveikt. Kas vēl ir kaut ko es aizmirsu sakiet? Kāpēc? Jānis Misīts, bet viņš atcerēzot, viņam daudz mazi bērni, vismaz 3.
Osvalds Strots, sirds cilvēks, kas ar savu baznīcu atbrauc no ielas vēl kopijā un ar ērkonību. Protams, Pēšana Izdalācka, bez Ziemassvētku brīnumi izrādās, ja? Lūk, kas vēl? Kas mums solo dziedāt? Polīna Elksne, aplaudējam. Jā, Polīna ir tenori, viņš ir zema balss, viņš ir tenori. Jā, tas Kas diriģē Ivete Kaktiņa, gan spēlē kokli, gan diriģē, gan dziedāja. Ivete, lūdzu. Tā mazā pipīte visu izskāt, tu neko redzēt. Ja? Pārējais mums jauniem dziedātāji pasniedz. Un tad Sarvīna Bauman ar lielajām Ziemassvētku dāvanām jau nāk. Nu, jūs neredzējāt? Ko es man prasīju? Pīlāra arī bija. Diriģēja arī Jānis Sejāns. Jā, slavenais. Jā. Jo viņi ir Rinālis ar citu bija kursu biedri, kas ir sakatājā. Jā. Jūs taču bijāt kursu biedri. Jā, dzēņies, Ultis. Paldies, ka tu pats pieteicies. Paldies, Ultis. Jā. Un tā, ka jūs teikt grāmatīgs, lai varētu apskaties, lai gadījās un nav Ulti josta dēvēt savrīgs. Tā kā bija spārne. Nu, tad vai tā putnē nav spārne? Jā, putnē ir spārne. Tā pasties, vai jums gadījumā nav Ulti josta dzējoļi? Mums ļoti iepatikās. Kas vēl? Dainis Mihkelis, jā. Šis fantastiskais Jānis Misiņš. Jūs ziniet, šo solo nodzēt ir ļoti grūti. Ir tīpaši to augsto skaļu Jānis tika galā ar visu, jo viņš teica izvēlēs. Es tev esmu parādā vienu koncertu. Vai mēs dziedāšu solo, vai mēs dziedāšu kori, jo apvienot to nevar. Jo tiešām šis ir ļoti grūti solo. Paldies tev, Jāni, ka mums visiem palīdzēs svinēt svētkus. Imants Kalniņš, jā. Protams, labs spēja puiņa un mēlis ir Jēzus. Jā, jo tagad viņš, kad iesim pati kalni, un mēs mani savu Imants Kalniņš un svītriņa Jēzus noteikti. Jo viņš bez šīs dziesmas nevar. Ja? Kas vēl? Nu, laikam jau nav kritīgas beigās. Kā programma vārdu nosauc. Kaut kā es pirmoreiz to dzirdētu, bet labi, cerams, ka tas ir labāk. Tā kā mums tas laiks ir bijis tāds, kāds viņš ir bijis, mēs visi zinām, ka mēs esam gājuši cauri. Un es tā īsti. Mēs gribam pateikties gan Iventē, gan Andrim par to, ka viņi vēl nav sajukuši kādā. Jā, to visu liekot kopā un darot, kā mums te iet, tā iet, bet ir labi. Mēs esam malači, jūs esat lieli malači. Un mēs gribējām jums tādu nelielu pateicību, lai jums būtu spēks, veselība, mūžīgi gars. Un, ja tur būs vajadzīgi kāds tikai paskaidrojums, pēc tam pirmās. Jā, tā kā paldies jums. Kā pietrūk. Es domāju, mums ir vēlreiz jānodzīv, lai priecīgs Ziemassvētki. Kopā ar jums
Jā, dozās. Un laimīgs jaunais darbs. Bet mēs esam savu pēdējos. Visi mierīgi varam iet, jā, un lietot